sauc Atis Andersons, spēlēju džēza klavieres un Hammond ērģeles, var sakot, taustiņa instrumentus, un pastāstīšu šajā meistarklasē par tā kā džēza klavieru pamatiem. Teorija, vai ne, ko mēs pielietojam ikdienā, lai varētu tikt vispār līdz kāda skaņdarba atskaņošanai. Tātad pašā sākumā tīri pie teorijas mums ir jāiemācās mažora modi, tad tas ir septiņas senās skaņkārtas. Un šīs skaņkārtas mēs pielietojam gan improvizācijā, gan arī tīri akordu spēlē, vienmēr sakot, harmonijā. Un tātad pirmais mods mums būs joniskā skaņkārta, un tad tas ir vienkārši dabīgais mažors. Tad, kur mēs varam izmantot šo dabīgo mažoru, tas ir kurā situācijā, kad mēs ieraugam tātad maja akordu. Tātad man šeit ir pierakstīts do maja akords, tātad do C burts, trīstūrīts un septiņnieks, tātad tas ir do majs. Un mēs tiklīdz redzam notīs šādu akordu, tad mēs zinām, ka mēs varam izmantot jonisko skaņkārtu. Tīri par pašu akordu, tātad ja mēs zinām, kāda ir tā skaņkārta. Šim akordam, vai ne, joniskā, dabīgais mažors. Tad mēs akordu varam nospēlēt vienkārši terca salikumā, kas būtu pats vienkāršākais veids. Tātad tas ir bas, trešā, piektā un septītā. Vai ne, tātad. Lūk, tas būtu do maja akords. Tālāk mēs ejam tīri secīgi pa do mažora skaņkārtas pakāpēm uz augšu un apskatīsim pārējās senās skaņkārtas, kas atrodas tā kā do mažorā iekšā. Un tad mēs nonākam tālāk pie doriskās skaņkārtas, tātad tas tā kā otrais mods atrodas do mažorā uz otrās pakāpes. Un tad to pieraksta ar tā kā M burtiņu mazo, vai arī varbūt svītriņu, piemēram. Nesanāk. Ne doriskā skaņkārta, tad principā tas sanāk dabīgais minors ar sasto augsto. Nu, un tad attiecīgi arī mēs varam to akordu salikumu tad paņemt tāpat kā rādīja iepriekš. Tad pirmā, trešā, piektā, septītā. Ne? Tālāk ir frīģiskā skaņkārta. Un tātad šī te būs, veids, kā mēs viņu varam atrast, ir tātad paņemt tā kā do dabīgo minoru ar zemo otro pakāpi. Ne? Ne, un akorda salikums šim gan ir specifiskāks, tad tas vairs nebūs pa tarcām, bet lai mēs varētu tīri tā kā iezīmēt arī akordā šo skaņkārtu, kā vienmēr ir tātad akords atbalsta skaņkārtu un otrādāk. Tad šajā gadījumā tātad mums tas akords salikums būtu ne, pirmā pakāpe, tad blakus otrā, tad ir ceturtā, piektā, nu un principā arī var pielikt septīto klāt, bet tad minimālā salikumā tātad būtu ne, šāds četrām notīm un augšā skaņkārta. Akorda simbols arī varbūt atšķirās no pārējiem tīri izskatu nosaukuma ziņā, tātad tas ir tātad mi sus, e sus, mīnus 9. To pieraksta tā. Un tālāk mums ir līdiskā skaņkārta. Akorda simbols gan arī tāds pats, kā bija pašā sākumā. Tas ir mažora skaņkārta, bet viņam nāk klāt tātad plus 4. Ne, tātad tas ir dabīgais mažors ar 4. augsto pakāpi. Atkal akordu salikums 1, 3, 5, 7. Lūk, tālāk piektais mods būs miksolīdiskā skaņkārta, un domāju, spēlējam uz dominantas septakordiem. Tātad akordu simbols ir parasti burts un septiņnieks uzreiz klāt. Šajā gadījumā tātad ir G7, tas ir dabīgais mažors, 7. zemo. Nu, šādi. Tātad akords. O,
Tad mēs esam tagad nonākuši jau līdz pirmspēdējiem skaņkārtai, un tas ir dabīgais minors. Jeb to pēc tā kā seno skaņkārtu nosaukumiem tā ir eoliskā. Nu lūk, tātad vienkārši dabīgs minors, vai ne atkal akords mums ir 1, 3, 5, 7. Un akorda simbolam, tātad dabīgo minoru, mēs varam pierakstīt tā, ka ir, protams, atkal burts, ne AM, bet nu šajā gadījumā, tad, lai tieši norādītu uz to, ka mums ir dabīgais minors, tad mums jāpierakst mīnus 6 ir klāt. Vai ne, jo parasti minora gadījumā, kas mums bija tā kā iepriekš, kad mēs spēlējam DM 7, piemēram, vai arī jebkurš cits burts, minora 7, tad mums ir automātiski doriskā skaņkārta. Tātad, lai būtu eoliskā, jeb dabīgais minors, ne, kam uzreiz ir specifiskāks tas skanējums, mums vajag tad mīnus 6 pierakstīt klāt. Nu, lūk, un tad pēdējais būs, pēdējais mods mums ir lokriskā. Lokriskā skaņkārta, tātad mums sanāk ne, arī tērca salikums. 1, 3, 5, 7. Tas mums ir minors, dabīgais minors, spār zemu piekto un zemu otro pakāpju. Tas ir šādā veidā mēs varam tātad izdomāt, kas katrai skaņkārtai tā kā mainās. Vai ne? Pēc tam vēlāk, tad, kad tas ir to spēlē vairākas reizes, tad, protams, tad tas jau tā kā kļūst pamazām automātiski. Bet šī ir vienmēr tā formula, pēc kuras var vadīties. Tātad... Lūk, nu tā būtu arī tā teorijas puse un tāds arī pats pamats, lai mēs varētu ķerties klāt pie jebkuras tēmas atskaņošanas. Tad man šeit arī ir priekšā tēma, angliski sakot lead sheet, vai ne viena lapiņa, kas ir džeza standarts. Vai ne, un tad šo te visu, ko es tikko stāstīju, principā mēs tad šeit arī uzreiz ar to sastopamies, vai ne, ja mēs gribam. Es iepriekš minēto izlaist un mēģināt nospēlēt jebkuru tēmu. Bez šīm zināšanām tad mēs to principā nevaram izdarīt, jo mēs tad nezinām, kas ir tie par simboliem tur virs melodijas. Nu, principā tas arī viss, kas arī šeit ir norādīts, melodija un akorda simboli. Tātad. Nu, lūk, un tad tas skanējums, kādu mēs tīri tā atskaņošanu un varbūt tā sarežģītības pakāpe ir atkarība arī vienmēr tā kā no tīri no mūsu zināšanām un pieredzes, varētu teikt, tad var nospēlēt ļoti vienkārši, var nospēlēt arī sarežģīti, tā teikt. Un, lūk, tad skatāmies tagad, kā mēs varam principā mēģināt atskaņot vai arī vispār iepazīties ar to, kas šajā tēmā ir rakstīts. Tātad mums iet melodija, vai ne melodija, tātad vienmēr arī šeit smuki pieraksta tā. Un pēc tam augšā virs melodijas mums tātad ir doti akorda simboli, tās harmonijas, kas mums ir jāspēlē. Nu lūk, un tad šeit jau mums atkal ir tie modi, neparādās, par ko tikko runājām. Tātad mēs, piemēram, varam veids kā sākt, piemēram, skatīties tēmu, būtu, piemēram, izspēlēt cauri tikai akordus. Un tad to mēs arī tā varam izdarīt, ka ir vienkārši tarts salikumos, akordi. Vai ne, mums ir do majs. Sākumā šeit arī mēdz pierakstīt citreiz, ka tikai trīs stūrītes, nav tas septiņi klāt. Bet, nu, jebkurā gadījumā mēs to saprotam kā septakordu. Vai ne, tātad do majs septiņi, tālāk iet re minor septakords. Un tas, ko es arī pirmīt minēju, ka ir var minor septakords pieraksta ar mazo m burtu, varbūt arī min, ne, saīsinājumā, vai arī re, kur ir svītriņa. Tā kā jau mums ir variācijas tajā pierakstā, bet tas vienmēr nozīmē vienu to pašu. Tātad re, kur mums ir re minors 7, tālāk ir dominanta sol 7. Vai ne, atpakaļ uz do maju, tad atkārtojas vēlreiz tas pats. Otrajā rindiņā do, pēc tam la minors. Nu, un tad re, kur šeit mēs redzam, ka ir puspamazinātais, si puspamazinātais. Vai ne, lokriskā skaņkārta. Nu, un tālāk dominanta. Nu, lūk, un šis būtu arī tāds ļoti vienkāršs veids, ne, kā sākt vispār
iet cauri jebkuram džeza standartam, jebkurai tēmai, tīri iepazīstoties ar harmoniju. Tālāk, ko mēs varam izdarīt, ir likt lietā labo roku. Vai ne, jo principā jebkurš akords salikums nāk no skaņkārtas, vai ne? Un tad mēs, protams, atkal nonākam pie tā, ko es sākumā stāstīju par mažoru modiem. Tātad, bet šajā gadījumā tātad mēs jau saliekam tos abus divus kopā skaņkārtu ar akordu. Tātad mēs, teiksim, pianista gadījumā vienmēr ir labi spēlēt skaņkārtu vismaz divu oktāvu robežās, jo tad mums arī tā kā ir aplikatūras dēļ, jo nospēlēt vienā oktāvā vienmēr ir vieglāk nekā divās. Nu, un tad mēs principā ejam cauri formai visiem akordiem un kreisajā rokā spēlējam akordu. Nu, un tad augšā labajā rokā attiecīgi mums iet skaņkārta. Lūk, un tad uz priekšu. Tātad šī bija, tātad tas ir do maiz, joniskā skaņkārta. Tālāk mums ir re minors septakords, doriskā. Tad mēs nonākam līdz dominantai sol septiņi, jeb miksolīdiskā. Nu, un šāda te cauri visai formai. Tātad ļoti svarīgi ir, protams, šo visu darīt un trenēties visās tonalitātēs, jo mēs nekad nezinām, kad mēs nonāksim līdz varbūt, kaut kādam tādam akordam, kas varbūt nav tik bieži spēlēts. Mums ir bemol tonalitātes ļoti bieži parādās, bet tad ir varbūt kaut kādi tādi akordi, kā, piemēram, tur labemol puspamazinātais, kas ir nedaudz retāk. Vēl ir, varbūt varētu teikt, ka mī maja akords ir nedaudz retāk, un tad, ja netrenē šo visu konstanti slaiku visās tonalitātēs, tad var tā kā, nu, būt arī tādi, teikt, tā teikt, nelieli zināšanu caurumi, vai ne, ka... Tā kā tas ir ieteikums vienmēr visās tonalitātēs. Nu, lūk, un tad tīri arī atgriežas pie tās formulas, ko es sākumā stāstīju, kā katru skaņkārtu atrast. Iet cauri mažors, kas viņam tur pamazad, nu tā kā, kuras pakāpes pamainās, kas ir pret minoru. Un tad tā mēs varam, teiksim, arī no vienas skaņkārtas visu nospēlēt, vai ne? Tā kā tas ir ļoti svarīgi. Lūk, tālāk, ko mēs varam darīt, ir tā kā, principā, ķerties klāt, tā teikt, pirmajiem, nu, profesionālajiem, tā kā džeza, akordu salikumiem, kas vairs nav tie tarcās, neko es pirmīt rādīju, bet kurus sauc jau par trīsbalsīgiem salikumiem. Tātad šajā gadījumā tas tā arī ir, kā nosaukums saka, tātad trīsbalsīgs salikums, mums ir trīs balses. Tātad kādas ir tās trīs balses? Jeb kuras tās ir? Tātad, ja mums bija tikko tarcās salikums, pirmā, trešā, piektā, septītā, tātad trīsbalsīgais salikumā mums būs pirmā, trešā un septītā. Vai ne, vai arī tā, tad mēs varam šo pašu apvērst un tikt pie šī paša salikuma. Pirmā, septītā un trešā. Tad viņam ir uzreiz divas pozīcijas. Šādi un šādi. Vai ne, un tad mēs varam spēlēt vienkārši labo roku, piemēram, ja mēs izjaucam to akordu. Šādi. Lūk, un kāpēc trīsbalsīgais salikums, tas ir tādēļ, ka tas ir principā tas pats pamats, tās pamatpakāpes, kas ļauj tā kā atspoguļot jebkuru septakordu. Ja mums ir mazāk pa trīs balsīm, tad mums ir tikai intervāls vairs paliek. Ja mums ir trīs balses, mēs jau uzreiz iegūstam akordu. Nu, lūk, un tātad tā kā nākamie vingrinājumi, piemēram, arī varētu būt šādi vienkārši arī iziet cauri tā kā akordu tipiem. Vai ne, teiksim, arī tas pats maja akords. Visās tonalitātēs. Mēs varam, piemēram, paņemt uzreiz kvintu apli, lai mēs tiekam cauri arī tātad visām tonalitātēm. Un nav tas varbūt tik vienkārši, kā spēlēt pustoņiem, bet nu, tad mums uzreiz ir jāpadomā. Tātad, piemēram, pa kvintu apli uz augšu. Tad do maist, pēc tam tālāk iet. Sol maist, tad ir re. La. Mi, si, fā diez, do diez,
tā tālāk. Nu, un šādi te mēs arī izējām cauri minoriem, dominantēm, nu, visam pārējiem. Tīri tālāk, kas attiecās atkal uz tēmu spēlēšanu, mēs šādi te, protams, arī varam iet cauri harmonijai, kas tātad mums ir attiecīgie standārtā. Tad, nu, šeit mums ir time after time. Un mēs arī varam šādā veidā iziet cauri visiem akordiem. Ieteikums, protams, būtu arī uzreiz spēlēt apvērsumos. Protams, kreisajā rokā ir bass, un labajā rokā tad mēs spēlējam to 3/7. Nu, un uzreiz arī apvēršam. Tātad, lai mēs katrā situācijā redzam tātad uzreiz, kādas ir tās iespējas attiecīgo akordu paņemt. Jo tas pēc tam arī tālāk noderēs. Tā kā, nu, pavadot melodiju. Ja mums melodija ir augšējā balsī, tad mums akordi nāk vienmēr apakšā. Nu, lūk, un tad mēs šādi te arī tad ejam cauri, sākam no sākuma, do maiz. Pirmā pozīcija, otrā, re minors. Sol 7. Do maiz. Nu, atkal mums šajā gadījumā tad atkal tas atkārtojas. La minors iet, tad ir si puspamazinātais, mi 7. Tad, kad šis arī jau ir principā tā kā apgūts, ne, tad mēs varam šo pašu arī patrenēties ielikt tikai kreisajā rokā. Jums jāvar gan spēlēt ar abām rokām šo akordu tā kā neizjaucot, gan arī jāvar to ielikt tikai kreisajā rokā, jo mēs principā kā taustiņa instruments, kā klavieris, esam gan, varam būt gan solists, gan arī pavadošais instruments. Tad šīs arī tad mums uzreiz tās divas situācijas. Tātad jā, kreisajā rokā ieliekam arī abas pozīcijas. Tātad šis arī, ne, ja mums ir salikums 1, 3, 7, tad tas to ir diezgan viegli nospēlēt. Bet tiklīdz viņš pavarās plašāk uz 1, 7, 3, tad tas ir diezgan tāds arī, nu, sanāks, nu, pastiept roku. Tātad, ja tas ir pa plaši, tad ko var darīt, ir vienkārši to akordu salauzt, vai ne? Šādu var spēlēt. Tad arī mēs tikai nospiežam basu, un tad lecam uzreiz uz to 7/3. Nu, tad tas varbūt gan no basa uz augšu iet, vai arī otrādāk. Vai arī kombinācijas, piemēram. Lūk, tad, kad, arī tad, kad šis jau ir apgūts un tā kā jūtaties arī plus mīnus ērti šo spēlējot, nu, un tad mēs varam pielikt klāt melodiju. Tad mums tagad būs kreisajā rokā akordi, trīsbalsīgi, un labajā rokā melodija. Tas būtu tikai arī tikai, nu, pirmās divas rindiņas. Tālāk arī nav jāaprobežojas tikai ar to, ka mēs liekam akordus kreisajā rokā, jo labā roka var palīdzēt. Vai ne, tīri paņemt, piemēram, situācijas, kad ne, labāk skanēt, ja mums tas akords ir plašāks. Vai ne, tad atkal ir liekam lietā apvērsums. Ne, tā vietā, lai spēlētu, piemēram, šādi šauri, mēs varam to pavērt plašāk, piemēram, šādu salikumu, vai ne? Nu, lūk, un tad, lai kreisajai rokai viss nebūtu jāstiepjās, tad mēs varam palīdzēt ar labo roku. Tad labai jau ir, tad nāk klāt viena, piemēram, akorda nots un melodija. Nu, tad, piemēram, tas arī varētu šādi skanēt.
Jā, tātad tie būtu trīsbalsīgie salikumi un principā pamata harmonija, pamata akordu salikumi, kurus tātad var izmantot un kas jau skan labi. Tālāk arī ir, es gribētu arī tā kā pieskarties vienai ārkārtīgi tiksim, nozīmīgie akordu secībai, kas ir 2, 5, 1. Tātad viņu mēs sastopam arī principā visās tēmās, tas ir principā stūrakmens arī džeza harmonijā, 2, 5, 1. Tātad šie cipari tātad nozīmē pakāpes tonalitātē. Tātad, ja mēs domājam, nu, piemēram, mums varētu būt fā mažors, tātad 2, 5, 1, tas ir fā mažora, tad mums ir jāizdomā, tātad uzreiz fā mažors, kas tā par skaņkārtu, joniskā, ja, dabīgais mažors, nē, tas ir tā, viens sibmols, un tātad, kas mums ir otrā pakāpe? Otrā pakāpe ir sol, piektā ir do, un pirmā būs fā. Nu, un tad tālāk sākās tīri tās akordu kvalitātes, kas mums ir uz šīm te pakāpēm. Tātad uz otrās pakāpes mums būs minors septakords. Šo es uzreiz jau ņemu automātiski trīsbalsīgi. Vai ne, tālāk uz piektās mums ir dominants septakords. Ne, un kurš atrisinās uz pirmās pakāpes. Nu, šajā gadījumā tas mums būs majs. Vai ne, tad akordu secība. Šo secību jūs sastepsiet pilnīgi visos džēza standartos. Gandrīz varbūt modernākos netik daudz, bet tie, kas ir senāki, ļoti daudz šīs akordu secības. Un mēs, principā, arī strādājam tīri akordu salikumos, arī ar improvizācijām, dažādiem vingrinājumiem tīri. Ar pamatā tātad ir šī te akordu secība, 2, 5, 1. Nu, lūk, un tātad šo te arī jūs varat trenēties, spēlēt visās tonalitātēs, arī trīsbalsīgos salikumos, visās pozīcijās. Un iet arī, piemēram, nu, tikpat labi cauri kvintu aplim. Piemēram, ja mums bija fā mažors, fā mažorā tad 2, 5, 1. Un, piemēram, tagad labmol mažorā varam izspēlēt. Rebmol mažorā, sol mažorā. Vai ne, un tad šo pašu arī tātad var trenēties ar apvērsumiem. Jā, tīri vēl arī ļoti labs vingrinājums, tā kā mēs runājam tagad par 2 pēc 1 secībām, ir arī pielikt klāt labo roku, spēlēt skaņkārts. Tātad, ko mēs varam šajā gadījumā, kā tas skanētu, būtu tā, tad mēs ieliekam kreisajā rokā akordu, mums būs 2 pēc 1 sol mažorā. Un tātad labajā mēs spēlējam, piemēram, arī divas oktāvas attiecīgo skaņkārtu. Tātad mēs sākam ar lā minoru. Tad mēs zinām, tad okay, lā minora septakords, tad mums ir doriskā skaņkārta. Tālāk mums ir re septiņi dominanti. Tātad miksolīdiskā. Nu, un atrisinās uz pirmās pakāpes uz maju. Jā, un tad tīri arī, kas attiecās uz labās rokas spēli, ir arī varbūt šādi, varētu teikt, vienkārši vingrinājumi, bet to vienmēr ir ieteicams spēlēt ar metronomu, un, lai jums fonā klikšķ metronoms, un tā tad uzreiz trenēt arī laika izjūtu, tas ir ļoti svarīgi. Jo mēs varam spēlēt gan, piemēram, situācijās, ka ir buņģieris, ar sitam instrumentālistu. Vai arī, ka, piemēram, mums ir solo klavieris, vai arī, piemēram, ar duo situācijas, un tad ir ļoti svarīgi, ka ir laba laika izjūta. Lūk, tātad metronoms, un tīri arī par pašu skanējumu ir labi pieturēties arī ar pilnu skaņu spēlēt, sākumā arī lēnā tempā, un tātad, lai visas skaņas pilnīgi līdzeni, visas noskanētu. Ne?
Noslēgumā es gribētu parādīt arī pāris vingrinājumus tīri tehnikas attīstīšanai. Tātad mēs arī ņemsim jebkuru no senajām skaņkārtām un tā kā to mēģināsim spēlēt manierē, kas mums varētu tā kā uzlabot vispārēju tā kā tehnisku varēšanu. Lūk, piemēram, mēs izvēlamies fā dorisko skaņkārtu. Tas kopā skaņ šādi. Vai nevaram kreisajā rokā, piemēram, ielikt to septakordu arī trīsbalsīgā salikumā. Nu, un tā tad labajā rokā varam spēlēt, piemēram, šādu vingrinājumu. Pie reizes arī tā kā, tas tā kā apvieno arī to pašu skaņkārtas apgūšanu. Tad tas būtu tarcā, piemēram. Mēs arī šo varam nedaudz sarežģīt. Būtu, ka mēs nospēlam vienu tarcu uz augšu, otru nākam apakaļ, vienu uz augšu, otru atpakaļ. Tātad. Jā, nu, un tad šo, protams, arī var darīt ar abām rokām. Otrs vingrinājums, ar ko mēs arī noslēgsim šo meistarklasi, arī būs fā doriskajā skaņkārtā, bet kā arī nu, vienu noti izlaižot tā kā skaņkārta. Un tas skaņ šādi. Tad šo mēs nospēlējam tātad līdz augšē, līdz sasniedzam atkal fā. Nu, un tad pēc tam apgriežamies atpakaļ un nākam uz leju. Sasniedzam apakšā fā. Šis bija principā ievads džeza klavierspēlē. Teorija un praktiski elementi, lai jūs varētu sākt izpildīt jebkuru džeza standartu. Un, paldies par uzmanību un uz tikšanos!